Bet kā jūs varētu skaidrot no savas ekspertīzes viedokļa, kā izlūkdienests varēja nepamanīt gatavošanos šāda mēroga iebrukumam? Nu, tas ir ļoti labs jautājums un noteikti šobrīd vēl ir pārāk izdarīt tādus dziļus un vērienīgus secinājumus, bet nu pats fakts, ka šīs uzbrukums, kā lieta pastāvošās politikas sava veida izgāšanos, protams, tas tā kā būtu skaidrs, kas Netanjahu varētu nozīmēt arī zināmu savas sabiedrības spriedumu. Mēs pēdējās dienās, arī īpaši pēdējās divās nedēļās, daudz dzirdējām premjerministru runājam arī ANO asamblējā par jaunajiem tuvajiem austrumiem, par Izraēlas tuvināšanos ar Arābu valstīm, īpaši ar savu Arābiju, ko tas varētu nozīmēt mieram reģionā un visai pasaulē. Ja, un tādī pat laikā, protams, Palestīna tika atstāta otrā plānā un skaidri tika norādīts, ka Palestīnai liels teikšanas šajos jautājumos nebūtu. Tas pirmais minējums varbūt šobrīd tiešām būtu, ka tā gatavība nebija savā ziņā noslīpēta, jo šīs te idejas, lielās idejas stāvēja pāri tajai reālajai politikai, kas notiek uz vietas, bet noteikti tādus sīkākus notikumus mēs varēsim redzēt tuvākās dienas. Un dzirdējām, ka Izraels premjers arī atbildēja, sakot, ka ienaidnieks pieredzēs tādu atbildes reakciju, kādu viņš pat nespēja iedomāties. Ko jūs paredzat? Ko Izraela var darīt? Vai tas būs arī kāds ne tikai uzlidojums, bet arī reāla armijas darbība, kājnieku šķērsošana, pār robežai, iebrukums? Nu, pats Netanjahu jau skaidri deklarēja, ka šis ir karš. Un karš, protams, sevi ietver visus karam raksturīgos elementus, ko jau mēs redzam šeit pat arī reģionā. Ja? Un atceramies, ka mēs runājam par Izraelu, kas tiek uzskatīta par vienu no tehnoloģiski attīstītākajām valstīm, militāri spēcīgākajām valstīm reģionā. Ja? Līdz ar to no vienas puses, protams, izbrīnu raisa šī te izlūkdienestu darbība ja bezdarbība šajā konkrētajā gadījumā, bet no otras puses tas atspēks, tas pretrieciens, tas būs ārkārtīgi brutāls, jo tas brutalitātes līmenis jau Izraels un Palestīnas attiecībās ir ikdienišķa sastāvdaļa, bet šajā gadījumā tiešām, kad Izraela ir pieredzējusi militāru iebrukumu savās teritorijās no teroristu organizācijas, tad nu, brutalitāte ļoti augstā līmenī, tas būtu man šī brīža minējums, un ņemot vērā arī jau pieminētos ķilnieku jautājumu. Nu, būtībā tas ir kaut kas tāds, ko mēs kopš 73. Gada šo divu valstu attiecībās neesam pieredzējuši. Ja? Tas noteikti mums aicina un liek pārdomāt gan reģiona, gan arī rietumu izpratni par šo te konfliktu, Izraels-Palestīnas konfliktu, jo noteikti tas ir kaut kas tāds ļoti ilgu laiku.